Izrādās, bērniem Latvijā tirgo alkoholu, turklāt pilnīgi likumīgi. Tas iespējams, jo atrunājoties ar likumu niansēm par bezalkoholisku, var saukt arī tādu dzērienu, kurā ir alkohola saturs. Piemēram, cēsu alus ir sācis ražot sidru, kurā tas ir 1,2%. Veikalnieki gan šaubījušies, vai tādu var pārdot bērniem. Taču, kā Latvijas televīzijai apstiprināja vairākos veikalu tīklos, cēsu alus tirgotājiem pat nosūtīs vēstuli ar norādi, ka tas jātirgo bez ierobežojumiem. Un bērni to izmanto. Turpina Liene Barisa. Pēc iepakojuma jaunais sidrs daudz neatšķiras no iepriekšējiem tāda paša nosaukuma dzērieniem. Vienīgi grādu tajā ir mazāk. Tāpēc sidra ražotājs cēsu alus to salīdzina pat ar kefīru, kurā arī ir alkohols. Taču narkoloģi Astrīda Stīrna uzsver, tas nav salīdzināmas lietas. No kefīra no repa nevar, no šī sidra gan. Ja mēs pareiķinām tīri gramos, cik tad saņemam, ja mēs izdzeram 100 gramu, tad mēs saņemam 1,2 grami absolūtā alkohola. Ja mēs izdzeram vienu pudeli, teiksim, ar šo te sidru, kas ļoti viegli dzerās, jo viņš ir salds un diezgan patīkam iedzert, tad viņš jau ir saņēmis 12 gramus alkohola. Un tas nozīmē, nu, tad tā ir viena šnabja glāzīte, ja mēs paskatāmies 40 grādīgu alkoholu. Dakteri arī uzsver, nav pareizi šādu dzērienu apzīmēt ar vārdu – bezalkoholisks. 1,2% tas ir formāls kritērijs, robeža, līdz kurai nepiemēro akcīzes nodokli. Taču alkohola saturu kā tādu tāpēc ignorēt nevar. Turklāt jāatceras, ka bērna organisms pret to ir daudz jūtīgāks. Cēsu alus pārstāvju pārmetumus gan noraida. Šis sidrs saskaņā ar Latvijas likumdošanu ir bezalkoholisks dzēriens. Un mēs esam redzējuši, ka alternatīvos pieaugušiem cilvēkiem, kam garšo sidrs, ja, kas nevēlas noraida. Un tieši tāpat kā ar bezalkoholisko alu, ja to neiesakamiet ar bērniem vietā, izvēloties citus no bezalkoholiskas atsardzinošas dzērienas. To mēs arī esam norādījuši dzērienu iepakojumu. Uzrakstus uz buņģiņas nav ieteicams bērniem tiešām ir, taču burta lielums ir tik niecīgs, ka uzreiz ieraudzīt to nemaz nevar. Turklāt veikalos atzīst, tas arī nav juridiski saistošs. Mēs aicinām vecākus, kā sekot līdz tam, ko patērē bērni, bet no likumdošanas viedokļa mums nav iemesla netirgot šo te produkciju. Tas principā nozīmē, ja bērns pieprasa, pārdevējiem nav tiesība atteikt. Tieši tā. Narkoloģija Astrīda Stīrna spriež, ka acīm redzami ar likumdošanu kaut kas nav kārtībā. Viņa stāsta, ka ir valstis, kurās cīnās pat par to, lai alkoholiskajiem dzērieniem nebūtu spilgti un kārdinoši iepakojumi. Mēs ārstu sabiedrību esam par to, kad arī vecumu vajadzētu drusku paaugstināt un vajadzētu alkoholu sākt tirgot tikai no 21 gadu vecuma. Kāpēc? Tāpēc, kad 18 gados vēl ir skolnieki, viņi mācās vidusskolā, kāpēc viņiem vajadzētu pieļaut iegādāties alkoholiskos dzērienus. Liene Barisa, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.